Daļa Vāgnera grupējuma kaujinieku pēc jūnija beigās Krievijā notikušā dumpja devās uz Latvijas kaimiņvalsti Baltkrieviju. Tās diktators Aleksandrs Lukašenko jau izteicis netiešus draudus par vāgneriešu vēlmi doties uz Poliju. Uz to Polija reaģējusi pastiprinot savu aizsardzību valsts austrumos. Atbildīgie Latvijā uzsver militāru apdraudējumu valstī pašlaik nav. Un pat ja tāds rastos, dienesti ir vairāk nekā gatavi. Stāsta Kriša Škairs. Baltkrievijas diktators Aleksandrs Lukašenko vakar Sankt-Pēterburgā paziņoja, ka Baltkrievi ar vāgneriešiem nespējot tikt galā un kaujinieki vēloties doties ekskursijā uz Poliju. Lukašenko jau kļūst par tādu kā Kremļa komiķi, viņš ļoti teatrāli, interesanti izsakās, redz, ka nevar gandrīz vai atturēt vāgneriešus, kas grasās uz Poliju ekskursijā doties, tāds pilns ar sarkastiskiem un ironiskiem izteikumiem, bet es domāju, tie nav pārāk nopietni jāvērtē. Vienlaiks, protams, ir piesardzība nekad nenāk par sliktu. Vāgneriešu atrašanās Baltkrievijā un Lukašenko izteikumi varētu būt iebiedēšana, vai to mērķis varētu būt rietumu pasaulē likt novērst uzmanību no Ukrainas. Šī nav pirmā reize, kad gan Baltkrievijas, gan Krievijas puse nāk ar tādiem skaļiem provokatīviem uzbrukumu draudiem, tai skaitā hibrīdu uzbrukumiem, it īpaši Polijā, un šis Suvalku koridors nav pirmā reize, kad tas notiek. Līdz šim tie nekādā veidā nav realizējušies. Lai gan šie netiešie draudi no Lukašenko puses šobrīd izteikti tieši Polijai, nepieciešamības gadījumā aizstāvēties gatava ir arī Latvija, norāda aizsardzības ministre. Ir bruņoto spēku ātrās reaģēšanas vienības, kas ir gatavībā, ir teritoriālās zemesardzes vienības. Gribu teikt, ka ja tiks konstatēti kādi scenāriji, tad šī gatavība būs, par to nevar būt nekādu šaubu. Turklāt par vāgneriešu darbībām Baltkrievijā tiek saņemta regulāra izlūka informācija par šo kaujinieku skaitlisko sastāvu, pārvietošanos un aprīkojumu, tai skaitā ieročiem. Ministri arī uzsver, ka jebkāda veida iespējamās provokācijās no vāgneriešu puses tiktu pilnā mērā izsvērta arī Baltkrievijas atbildība. Ja gadījumā no Baltkrievijas teritorijas puses būs kāds apdraudējums Latvijai, tad Baltkrievijas režīms būs arī par to pilnā mērā atbildīgs. Latvija ir NATO dalībvalsts, uzsverš un ir paredzēts arī konkrētas tālākais scenārijs, kas notiek šādos gadījumos. Nekas tāds netiks pieļauts. Ja gadījumā kādam būtu ienācis prātā attiecīgi rīkoties, tad varu teikt, ka visi šādi apdraudējumi tiks atvairīti. Publiskā informācija liecina, ka tuvākās Vāgnera kaujinieku grupas atrodas apmēram 200 km attālumā no Latvijas. Viņu darbībām līdzi tiek sekots ļoti nopietni. Kriša Škairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.